Felicita Mešsēta Atradenis. Aprīļa pēdējās dienās Arzindas tētis, Kutaisu ceļa inženieris, izjāja kalnos pāraudzīt ceļa labošanas darbus. Pavasara spožā saule patīkami sildīja. Pārjājis pāri lielajai šosejai, Osetijas kara ceļam, kas vijās paralēli straujajai Rionas upei, inženieris nogriezās pa labi. No kalna plūstošie putojošie ūdeņi caur klinšu spraugām, šņākdami gāzās Rionā. Arizandas tētis jāja gar kalnu nogāzi. Jau no tālienes viņš ieraudzīja ceļa malā kaut ko kustīgu. Piejājis tuvāk viņš redzēja, ka tas ir mazs lācēns, kas droši vien novēlies no kalna nogāzes. Kā likās, lācītis krītot bija stipri sasities. Viņš gan mēģināja celties kājās, bet nevarēja to izdarīt un klusi pīkstēja. Arzandas tētis nolēca no zirga un gāja apraudzīt lācēnu. Aplūkojis zvēriņu, viņš ilgi domāja, ko ar to iesākt. Ņemt līdzi uz māju vai atstāt. Iedomājies, ka meitiņai Arizandai lācītis varētu sagādāt lielu prieku, viņš atraisīja pie segliem piestiprināto ceļasomu, ielika tajā lācīti un turpināja ceļu. Viņš jāja pie ceļa strādniekiem. Inženieri saprunājās ar strādniekiem, apskatīja padarīto un deva norādījumus tālākajam darbam. Pa sarunas laiku lācītis izturējās mierīgi, tikai zirgs laikam saodis lāča smaku, nepacietīgi sprauslāja un kājām kārpie zemi. Pareizi iezviegdamies, atceļā uz mājām lācēns izturējās mierīgi. Mājās tētis atvērdams ceļasomu ļoti pārsteidza nevienu Arizandu, bet arī māmiņu. Kur tu atradi? Jautāja Arizanda. Pie upes kraujas zem ozola. Paņēmis zvēriņu klēpī, tētis to ienes istabā un nolika uz grīdas. Purniņš lācītim karsts, krītot laikam būs stipri sasities, tētis sacīja. Nolikts uz kājām lācītis mazliet grīļojās un grozīja galviņu. Viņš it kā samiegojies, žāvājās un izbrīnījās, skatījās visapkārt. Māmiņa ienesa kastīti, kur lācēnu novietot. Tā bija izklāta ar sienu, kas patīkami smaržoja. Tur nu noguldīja slimo zvēriņu. Pagāja dienas, Atradenis, kā Arizanda lācēnu bija iesaukusi, vēl neprata ēst. Viņu nācās barot no pudelītes. Pienu lācēns zīda ar lielu kāri, un Arizandas priekam nebija gala. Ar katru dienu Atradenis atvesļojās, kļuva drošāks un kustīgāks. Viņš sāka arī labprāt rotaļāties. Atradis blakus tukšo pudelīti, lācēns pievilka to ar ķepiņu sev tuvāk, atlaidās guļus un jautājoši nolūkojās Arizandā. Tad viņš bailīgi sniedza meitenei pudelīti. Arizanda izgāja pie māmiņas virtuvē pēc piena. Pa to laiku lācēns izrāpās no kastes, apošņāja galdu un krēslus. Nevarēdams sagaidīt Arizandu, atgriežamies, viņš sāka liepatot pa istabu. Lācēna uzmanību saistīja Arizandas rotarlietas. Ieraudzījis sārto gumijas bumbu, viņš to labprāt vēlējās dabūt savā ķepās, bet tikotai pieskārās, bumba aizripoja tālāk pa grīdu. Lācēns tai sekoja, bet bez panākumiem. Kad Arizanda atgriezās, lācītis izbijās metās atpakaļ savā kastītē. Šoreiz Atradenis ieraugot pudelīti sniedzās tai pretim, lai ātrāk nobaudītu silto pienu. Paēdis viņš atkal izrāpās no kastītes un čāpoja uzmeklēt bumbu, bet tukšo pudeli ar pupiņu cieši turēja mutē. Arizanda bumbu atrada kaktā un pasniedza Atradenim. Lācēns to priecīgi satvēra, bet drīz viņam tā atkal izslīdēja no ķepām un pazuda. Izgrozies uz visām pusēm, viņš to neatrada. Tad piečāpojas pie āra durvīm, kā arī ošņāja svaigo gaisu. Pēc atvesļošanās pirmo reizi Arizanda izveda lācēnu pagalmā, piesietu auklā. Tieši tobrīd pagalmā savus mazuļus vadāja cāļu māte. Pamanījusi lācēnu, cāļu māte izboza spalvas, gluži kā visniknākais tīters, sacēlās spārnos un metās virsu Atradenim. Pagalmā sacēlās tracis, vistas klukstēja un kūla ar spārniem, gaiļi ķērca, tīteri buldurēja, pīlas bēgot pēkšņāja, zosis šņāca, Arizanda sauca palīgā tēti, bet lācēns bailīgi spiedās Arizandai pie kājām.
Pagalmā lācens ātri sadraudzējās ar suni. Viņi dzenāja un ķēra viens otru un gāza gar zemi. Parasti uzvarētājs bija suns, bet atradenis to neņēma ļaunā un rotaļāšanos katru reizi uzsāka pirmais. Pret gaiļiem lācenam bija citāda attieksme. Tiem viņš labāk grieza ceļu. Pēc pāris mēnešiem atradenis jau pats metās virsū gaiļiem un vistām, taču no tīteriem vēl bēga pa gabalum. Lācēnam laikam nepatika tīteru garās sarkanās bārdas un skaļā buldurēšana. Pienāca laiks, kad atradenis par nedarbiem tika piesiets pagalmā pie ozola. Par zaudēto brīvību viņš nebija apmierināts. Bieži viņš cēlās uz pakaļkājām un mēģināja atbrīvoties no saites. Ar priekšķepām viņš it kā aicināja Arizandu pie sevis. Vecāki Arizandai bija piesacījuši, ka pie lācena vairs nedrīkst iet klāt. Aiz gara laika atradenis grāba ķepās smiltis un granti un kaisie to sev apkārt, it kā izbārstīdams putniem graudus. Vistas domādamas, ka lācens viņas taisās pabarot, saskrēja apkārt, bet viņš uz pakaļkājām griezdamies riņķī, zvēla ar priekšķepām, kur vien pagadījās. Pēc tam apdulinātās vistas salika sev visapkārt. Dažas vistas drīz atžilba un kladzinādamas aizbēga, kur kurā. Atradenis vistas pat nedomāja ēst, bet traci bija sacēlis sava prieka pēc, meklēdams nodarbošanos. Tā kā vairākas vistas vairs nepiecēlās, tad par šādu lācēna izklaidēšanos Arizandas vecāki nevarēja priecāties. Tētis lācēnu nevien sarāja, bet pat nopēra. Pēriens dziļi aizvainoja atradeni, viņš sadrūma un nokaunējās. Vakariņas vairs nēda, bet itin dusmīgi rūkņāja. Otrā rītā agri pamodies, Arizandas tētis izgāja pagalmā, lai apskatītu saimniecību. Tur viņš ieraudzīja, ka atradenis naktī bija sarāvis stipro saiti un aizgājis kalnos.